Čau, kārtējā epizodē. Es te tagad eksperimentēju gan ar skaņu, gan ar vizuālo. Tā kā eksperimenti turpināsies, jo šis projekts ir par to. Uh, es uzsāku kaut ko jaunu. Un jā, tā kā turpinam ar otro daļu. Uh, šāda visu dzīvi uz papīra būt laimīgam. Nu, īstenībā tas ir tas jautājums, kas man iekšēji bija, bet es viņu skaļi nepateicu. Tajā brīdī, kas bija aptuveni 2017. līdz 2020. gads, tas posms. Un, jā, arī tās nedaudz atšķirīgs posms. Uh, esam iedzīvojušies mājā, bet te pašā laikā uh, nekas daudz nav mainījies tajā emocionālajā un mentālajā ziņā. Es uzgāju Roganu video, un īsnībā dzīvē nav sakritība. Mums piespēlē situācijas, video, cilvēkus tādus, kuri mums tajā brīdī ir nepieciešami. Un mums viņi kaut ko rāda. Tikai jautājums, vai mēs to spējam nolasīt. Un tas video, Joe Rogan video bija par to, ka ja tu esi dzīvē pie zemes piespiests, celies augšā un vienkārši dari to, kas tev patīk, un vienkārši ej uz priekšu, vienkārši saņemies un mauc tādā labā ziņā. Un, un man tas tā kā arī aizķēra, un man zemapziņā tā kā ierakstījās tas, ka īsnībā es arī gribētu būt tādā situācijā, kad es esmu piespiests pie zemes un ka man kaut kas jādara. Jo man iekšēji bija tāds tā kā protests pret savu to dzīvi kaut kādā ziņā. Bet es to tad tā arī, nu, es sev to skaļi nepateicu, bet tā sajūta bija tāda. Un man likās, ka, lai arī es to video noklausījos, man likās, un nedzirdot savu to iekšējo balsi, man tāpat likās, ka jāturpina ir nu, pierādīt sevi caur grūtu darbu. Um, man pārliecība bija par to, ka, nu, zin kā, tu nevari īsti būt bagāts vai turīgs, ja tev nav kaut kur gali, ka miljonāri principā ir nopelnījuši savu naudu negodīgā veidā. Tās ir pārliecības, kas īstenībā liekas, kur ir pamats, bet īstenībā, kā es te arī saprotu, ka viņas nāk no padomu laikiem, no 90. gadiem, ka padomu laikos arī bija, principā, ja tu izcelies uz citu fona, tad tas ir kaut kas ārkārtējs un pat iespējams sodāms. Un, un tas nāk caur mūsu vecākiem, un es teiktu, nu, varbūt, ka ir vēl manī, bet es pie tā strādāju, jo, pieņemsim, man bija aizvainojums arī pret sistēmu, kas arī ir tāds tā kā padomu laiku programma, protams, arī mana personiskā pieredze, ko es esmu pieredzējis, bet par to es citā video stāstīšu vēl. Un, jā, un man likās, ka, ja es gribu būt turīgs, man ir nenormāli jāstrādā, tā ir īpaša suga. Uh, Zin kā, un mums jau visi kā pietiek. Mums jau viss kā pietiek, citiem iet sliktāk. O, bet īsnībā tā arī bija mana pārliecība, kas, kas arī nāk nu, no ģimenes, iespējams, no padomu laikiem, ka nu, nevar jau sūdzēties, mums jau iet labi. Un,
jā, un tas, ka gribēt kaut ko vairāk, ko tad citi par mani padomās. Un tā ir liekas, nu, cik tā ir tāda, nu, savā ziņā traumēta domāšana. Un tajā brīdī es nesapratu, no kurienes man tas nāk, tās domas, principā tās ir no zemapziņas paceļās tādas tā kā domas, ko izraisa apkārtējie cilvēki, apkārtējās situācijas. Un man to nebija tā kā saprašana, kā to salikt kopā. Uh, nu jā, un man likās, ka man sevi ir tā kā jānostrādina, nu, un tikai tad es iegūšu to atzinību, ka malacis, nu, ot, tu esi kārtīgs darba zirgs, kuram var uzticēties. Un tā bija tā kā mana pārliecība, ka naudu ir nopelnīt grūti. Un ja tev ir daudz naudas, tad tas iespējams ir pat slikti. Un tad ir tāds aburtais loks. Un tas noteikti kavēja manu izaugsmi. Es atceros, ka es biju tās ļoti konservatīvs, ka biju gatavs strādāt vienā darba vietā, nes cik desmitiem gadus bez mazvai, jo man likās, ka es jau tā sāku nostiprināties tajā savā profesionālajā jomā, un ka man, nu, vēl tagad es varu kaut vai 20 gadus mierīgi strādāt. Un te izpaužās tās pārliecības, ka, nu, vot, sēdi tur, kur tu sēdi, darba zirgs, uzticams un tikai mauc. Bet, jā, tur tas protests iekšā man sākās, bet es noteikti paturpināšu par šo vēl nākušajā video. Un, jā, un man visu laiku likās, ka man ir kaut kāda cīņa ar sevi. Es tā kā eju uz priekšu, tad mani atmet atpakaļ. Eju uz priekšu, atmet atpakaļ. Un skaidrs, ka tas izpaudās arī veselības ziņā. Es, nu, regulāri gada laikā 3 reizes saslimu. Un man bija bail, ka es saslimstu. Un ja es saslimstu, nu, tajā laika posmā vēl bija ok. Es atceros, kad es strādāju valsts dienestā, tad bija vispār ļoti grūti ar to, ka es biju saslimis. Man likās, ka bez manis tur netiks galā, un ka es pasēžu 3 dienas mājās, man jāskrien puņķainam atpakaļ uz darbu. Un kad es tādu, es tādā esmu labs darbinieks, darba zirgs un uzticams. Bet, nu, šajā posmā 17. līdz 20. gads bija labāk. Nu, tā apziņa tomēr kaut kā sāku saprast, un arī, protams, man sieva daudz ko spoguļoja, ka, nu, vecīt, tev nav slimam jāskrien uz darbu, ko tu tur izglābsi? Nu, nu, viņi paši tiks galā. Un tad es kaut kā pamazām to sāku pieņemt, ka, nu, man nav jāskrien pa galvu, pa kaklu, un bez manis tur iztiks. Bet tas iekšā tomēr bija tāds, ok, tur jāzvana priekšniekam, vēl neskas. Bet, jā, tā kā tas tāds, ar ko es mēģināju tikt galā, kaut kā, kaut kas sanāca, kaut kas nesanāca, bet bija ļoti grūti īstenībā. Un īpaši, ja nu, ja joprojām ir tās vecās programmas, ka neesmu gana labs un ka man konstanti sevi ir jāpierāda. Un tad ir tā kā mētāšanās. Es sevi močīju, tad atslābstu, tad atkal sevi močīju. Nu, tāpēc arī parādās tas disbalans, un es vienkārši vienā brīdī salūzu. Un, un tāds tā kā es pakāpjos uz augšu, bet ieeju atkal dziļākā bedrē, un tā līkne iet uz leju. Un, un es turpināju tērēt savu enerģiju. Ar to, ka es gribēju arī citiem ārpusē palīdzēt.
Uh, jā, es nevarēju atteikt, es nevarēju pateikt nē. Un, jā, man tas enerģijas patēriņš turpinājās. Un tas, ko es pamanīju, to, kad jā, jau bija divi bērni ģimenē, uh, viņi prasa uzmanību. Un es saprotu, ka jā, es atnāku no darba, man ir tāds pirmais ir tāds prieks un forši ir visus redzēt, bet tiklīdz es spēlējos ar bērnu, manas domas aizklīst projām. Es nespēju nofokusēt savas domas. Un jā, nespēju nofokusēt domas, un es peldēju kaut kur projām. Un es sapratu, ka es dzīvoju kaut kur pagātnē vai nākotnē, un es sapratu, ka jā, tas ir par to, ka es esmu tagad tā kā sapratis, ka es esmu nostiprinājies darba vietā, un tā ir tas bez mazliet 20 gadus var tur strādāt. Un tad ir tas tā kā, kur tālāk, kur tālāk? Vai tas ir tas, ko es tā kā esmu vienmēr gribējis? Būtībā man parādās kaut kādas šaubas par sevi, uh, šaubas par to, kas notiek ģimenē, jo kaut kāds disbalans tomēr tur ir. Ja es nespēju nofokusēt uzmanību un būt pats ar sevi, paņemt kaut vai dienu brīvu tikai pašam sev, jo tajā brīdī, ja es tā būtu pateicis, iespējams, ģimenē to nebūtu sapratuši. Jo, jo es saprotu, kur mēs esam tagad un kur mēs bijām tad, tad to būtu grūti izdarīt. Jo neviens no mums, nu, es domāju par sievu un sevi, nu, negājām tik specifisku to izaugsmas ceļu. Ja sieva sāka mācīties par pepmāmu un nesa mājā psiholoģiski raksturu informāciju un kā komunicēt ar bērniem un tam līdzīgi un par savstarpējām attiecībām, bet tas bija tādā teorētiskā līmenī, ka mums īsti nebija instrumentu, kā to tā kā ieviest ģimenē. Un tas īstenībā bija pats grūtākais. It kā tu zini, kā, kā būtu jābūt, bet es to nespēju īsti ienest savā ģimenē. Es sapratu jau to, ka tad jau es sapratu, ka nu, mēs vecāki varam ar savu piemēru tikai parādīt bērnam, nu, ja mēs sakam bērnam, ej sakārto istabu un pašiem istaba ir nekārtīga, nu, skaidrs, ka viņam īsti negribēsies neko darīt, ja mēs paši ar savu piemēru to neparādām. Un es atceros, kā tagad, nu, tiklīdz bija tāds pozitīvs vibes par to pašu kārtošanu, nav problēma vispār bērnam pieslēgties arī pie kārtošanas. Un, un bija daudz tādas situācijas, kad es sapratu, ka es saku vienu, bet daru kaut ko citu. Un tas bija ļoti, jā, tas bija tāds ne šur, ne tur, ne šur, ne tur. Un tas tā kā, jā, visu laiku tāda disbalanss sajūta sevī. Un, jā, tā kā es atceros arī kā tagad, es varēju cilvēkiem smaidīt sejā un uzliekot to masku, ka visi ir baigi forši un mēs esam baigi, baigi apmierināti ar savu dzīvi. Bet tagad saprotot, nu, tā bija konkrēta maska, un
un es nebiju godīgs pret sevi un citiem. Un es nemācēju būt pat īsti mājās pret sevi. Un tas arī, protams, kā es varu būt patiess ārpusē pret citiem, ja es to pat savā drošajā vidē nemāku izdarīt. Un tajā brīdī tas liekas, nu kā, es taču mājās jūtos tā kā, nu, es varu brīvi, bet īstenībā, uh, ja tu nespēji, es tajā brīdī nespēju ieklausīties sevi, un tad es saprotu, es tagad to saprotu, ka, nu, come on, uh, kā tu varēji būt laimīgs, ja tu nesaproti to, ka tev vispirms jāparūpējas ir par sevi, lai tu varētu iedot citiem, un vislabākais ir tas, ka es to jau īstenībā jau tad arī zināju, bet man to bija grūti izdarīt praktiski. Viņas par bērnu audzināšanu. Bērnus audzināt pat īsti nevajag. Viņiem vienkārši vajag rādīt piemēru, caur savu vecāku piemēru, jo bērns no 0 līdz 7 gadiem vienkārši nokopē vecāku uzvedību, traumas, pārliecības, visu. Un tagad, protams, mēs ar to arī ikdienā saskaramies. Un tajā brīdī tas bija lielākais pārmetums, ka es nespēju rādīt labu piemēru, un es redzu, ka kaut kādā ziņā es sačakarēju bērnus. Bet pozitīvais ir tajā visā, ka tagad, esot nu, citā apzinātības līmenī, es saprotu, ka to var mainīt. Un tas ir, jā, tā kā, nu, lūk, tāds neliels ieskats šajā laika posmā, no 2017. līdz 2020. gadam. Nu, un tad nākušajā daļā, trešajā daļā, atnāk Covid, svētība vai posts. Un es saku sev, viss, es vairs nevaru. Tā kā turpini skatīties un tiekamies nākamajā daļā.